dalībnieks īpaši sveicis tos, kas vienmēr konsekventi atbalstījuši mūsu Latvijas Republikas 18. novembra teiksim Latvijas Republikas tiesiskās pēcticības ideju un nav savienājušies ar tiem karnevāla elementiem, kas pašlaik vēl notiek un kas joprojām lolo ceļu par taisnu 18. novembra Latvijas valsts atjaunošanu, ne tikai formālu, bet arī tātada pēc jēgas un pēc būtības. Un tātad man ir uzstāšanās ir jautājumi par mūsu valsts tiesisko pārstāvību, bet ne tikai pilsoņu kongresa periodā, bet viņš ir jau senāk, jo es tomēr esmu no tiem, kas uzskata, ka pilsoņu kongresa neradās tukšā vietā, kad mūsu valsts juridiski pastāvēja, un tātad bija viņai vairāk vai mazāk arī kaut kāda pārstāvība, arī visos te okupācijas gābus, faktiski arī pēc tā perioda, kad notika visi tie slavenie Staļina Rūzvelta pakti un tam līdzīgi. Un tātad tagadējā paudze, diemžēl, pilsoņu kongresu zina ļoti maz, jo, kad es esmu pajautājis, viss saka, jā, tā bija kustība, tā bija tautas kustība, tā bija sabiedriska organizācija, bet tā sabiedriska organizācija, ko tā bija izdarījuši šīs organizācijas, kaut kā tā piemeneklumē, okupāmi mēģinājas pērk gaisā, ko šie, un līdz ar to nav izpratni, kas tad ir pilsoņu kongresa. Un tātad parasti tagad runā vairs nevis par to, ka oficiālā vēsturē, kas tad bija īsti pilsoņu kongresa, bet tiek norādīts, ka pastāvēja divu ceļi uz valsts neatkarības atjaunošanu. Viens ir tas parlamentārais ceļš, un otrs ir tas pilsoņu komiteja vai pilsoņu kongresa ceļš. Un tad man rodās tāds jautājums, kāpēc tad viens šis te ceļš, kas aizstās ar 4. maija republikas dibināšanu, tiek nosaukts par parlamentāro ceļu, vai tas ir pareizs apzīmējums, vai pareizāks apzīmējums nebūtu, teiksim, no sovietiskais ceļš, padomju reformu ceļš, nu kaut vai Gorbačova perestroikas ceļš un tam līdzīgi. Bet aizsim šis pilsoņu kongresa ceļš, kas atbilst visiem demokrātiskās valsts pamatelementiem, ko ir vēlējuši Latvijas valsts pilsoņi, kam ir arī, varbūt tāpēc arī ir daudz, teiksim, kļūdas un domsakības, jo parlamentā vienmēr ir domsakības, savādāk nevar teikt, viens saka, ja mums uz augstāko padomu, otrs saka, nē, un tas ir tas parlamentārais ceļš. Manuprāt, jau šīs parlamentārais ceļš vairāk būtu apzīmējams taisnos pilsoņu kongresa ceļi. Bet kas tad vispār ir pilsoņu kongresa, tad mums ir jāatgriežās tas, ka pilsoņu kongresa sevi definēja par Latvijas Republikas, ka Latvijas Republikas pilsoņu kongresa ir 1918. gadā pasludinātās 1920. gadā Krievijas un 22. gadā Tautas Savienības padomes atzītās valsts,
agrākās tautu savienības loceklis, Latvijas republikas pilsoņu vēlēta tiesiska pārstāvniecība. Un ko nozīmē šī valsts tiesiskā pārstāvniecība? Tātad pārstāvēt var tikai to, kas pastāv. Tātad šajā gadījumā šī ideja balstās uz to, kad Latvijas republikas 18. novembra valsts joprojām pastāv. Un tajā tagad bieži saka, ka kādām cilvēku grupām laikam ir bijušas ļoti smalkas, filigrānas, juridiskas idejas. Es teiktu, ka šī ideja ir vienkāršāka par vienkāršāku. Nekāda nelikumība nevar raidīt tiesiskas sekas. Tātad šī ideja, kas ir skaidra zināms visiem demokrātiski domājošiem juristiem. Un otrs jautājums tātad ir par šo to, kādu valsts pamatelementi ir saglabājušies un kādu pastāv. Un kā jau tas rīkums jau uzsvēra, tātad mūsu valstī valsts zinātnieks Kārlis Dišlers norādīja, ka ir trīs konstatējošie valsts pamatelementi. Viens ir pilsoņu kopums, tātad šajā gadījumā pasauli cilvēki, kas apzinās nevis sev par kaut kādiem cits impērijas pilsoņiem, bet par savas valsts pilsoņiem. Otrs ir teritorija gan ir okupēta, bet nav nekādā ziņā atbilstoši starptautisko tiesību principiem legāli sadalīt vai pievienot kādai citai valstī. Un trešais ir juridiskā, tātad šī valsts varas organizācija un likuma, tātad ir juridiskā spēka aizstošā satversme un citu likumdošanas akti, ar kuriem arī toreiz tātad tiesību komisija nodarbojās, jo vajadzēja ļoti rūpīgi tātad apzināt šos aktus un vajadzēja arī tātad izlēmt ļoti daudz jautājumus par to, kādā veidā šie akti okupācijas apstākļos, vēlāk 4. Māja režīma apstākļos ir piemērojumi, piemēram, pavalsniecību. Šajā gadījumā jārēķina, jābalstās ministra kabineta noteikumiem par to, kādā kārtībā varēja tātad iegūt atļauju iebraukt Latvijā, un vai uz tiem, ka šādi atļauju no Latvijas suverēnās valsts nav būsi, ir attiecināšas pavalsniecības likumas. Un tātad pilnīgi skaidrs, ka šādā gadījumā uz šiem personām nevar piemērot pavalsniecības likumu tiešā veidā. Un tātad, kā jau teicu, šī pilsoņu kongresa ideja nevedās tukšā veidā. Faktiski būtu ļoti muļķīgi, kā tagad bieži uzstājoties vēsturnieks, ka viens tādā gadā, 88. gadā, pirmo reizi atklājis un publiski paziņojums, kad 40. gadā bija Latvijas okupācija. Cits atkal esot paziņojis, kad Latvijas republika jūs pastāvu. Manuprāt, šie nevar būt atklājuma objekti, jo tās ir tāds kā lai saka, unikāls patiesības. Tajā pašā laikā, jau toreiz, kad Čērčiļi, Rūzvalds, Staļina un citi politiskie veids visādas dalīšanas un pārdalas, jau tad faktiski jau virzījās šīs te valsts pārstāvības idejas. Būtībā arī pie mums šie cilvēki, viņiem nebija jāatklāja tie cilvēki, kas cīnījās ar ieročiem rokā pret okupācijiem gan mežos, gan arī smagi cietumos. Būtu ļoti muļķīgi tagad teikt, ka redziet, tiesiskās pārstāvības ideja ir atklāta. Nu, nav viņa atklāta, viņa visu laiku pastāvējusi. Un tātad, ja mēs iedziļinājumi
apmācīties šajā te, kā tad bija iepriekš. Tad faktiski divi momenti, kuros tika juridiski izvērtēts Latvijas Republikas pastāvēšanā juridiski 1948. Gadā. Pirmo reizi pēc Latvijas saimes priekšsēdētāju valsts prezidenta vietas bīskapa Francām lūgumu, tad bīskaps Francām bija visi iepriekšējos saimes deputāti, bija arī priekšsēdētāju vietnieks, tā kā prezidents nebija, tātad viņam bija faktiski, viņš bija prezidenta vietas izpildītājs. Un tātad bija šo senatora atziņa, par to, kad Latvijas Republika joprojām pastāv, ir spēkā visi tie elementi, un kas attiecās uz Pāvila kunga jautājumu, tātad arī šeit bija analoģija, tātad arī Latvijas valsts institūcijas neviens nav atlaidis, un tātad viņi darbojās, un tātad uz jautājumu par tiesisko pārstāvību vispār nevar būt jautājums, kad ir kaut kāds termiņš viņa darbībā. Tātad ir vai no oficiālās valsts varas akts par šīs darbības izbeigšanu, vai arī viņi nav izbeigti. Un tātad otra bija tātad, Latvijas pārstāvēšana pa diplomātiskajiem kanāliem, Latvijas pārstāvība Londonā, tātad Sūņa Zariņa loma, tā kā ir laika trūkuma dēļ, es par šo jautājumu nerunāšu, un tātad beigās es vēlos taisnu pateikties Strīķa kungam un arī visiem iepriekšējiem runātājiem, gan pozitīvās, gan negatīvās tātad lietas stāstīja, bet teiksim, kad iet runa par šiem diviem ceļiem, tad ir parasti tāds variants, saka, nu labi, neatjaunoja Latvijas valsts pilsoņu kongresu, atjaunojot augstākā padomā, vai tas nav viena alga, valsti kaut vai atjauno kāds kāls no malas tirāns, vai kas galvenais, tad Dievam patīkams darbs valsts atjaunošana. Šeit es gribu pateikt, jā, varam pusē piekrist, a otrā pusē ir šis cilvēks, vai šī vara, vai šis subjekts, kas šo valsts atjauno, viņai nav tiesības izdot šīs valsts vārdā likumus. Un tas ir būtībā tie tās divas domstarpības, kas attiecās uz 7. Maija republiku. Un uz pilsoņu kongresu kā Latvijas valsts pārstāvībai, jo pilsoņu kongresu kā pārstāvība nebija faktiskās varas nesējis, faktiski viņiem bija jābūt tai institūcijai, kas lemj kādā veidā šajos sarežģītajos sākuma okupācijas, bet apzatotā māja režīma atsākots, ir piemērojami, interpretējami juridiskā spēkā esošie Latvijas valsts likumi. Paldies! Tuvojoties mūsu svinīgā atceres pasākumu novēgumam, sveiciens no cilvēki, kuri jūs šodien šeit daži asi kritizējāt, vienlaicīgi daudzi ļoti atzinīgi novērtēja viņa ieguldījumu Latvijas neatkarības atbūšanā, nostiprināšanā un arī redz cerības nākotnē. Nav šis skats tikai pagātnē vien. Mēs dažkārt redzam cerības, ka Latvija un latvieši tā nav tikai izslēdzoši pagātni, bet mums ir cerības arī nākotnē. Es runāju par Egilu Levitu. Apjaušot un zinot šo kritiku, viņš pie pilsoņu kongresa nāk ar pozitīvu sveicienu. Lūdzu video. Tagad tautieši, pilsoņu kongress ir atstājis ļoti dzīves spēras Latvijas vēsturē
kuras vēl pat labam 25 gadus pēc šī notikuma nav īsti apzināts. Un proti, divos aspektos. Vispirms, Pilsoņu kongress bija tā tautas kustība, un jāsaka tiešām tautas kustība, kas iezīmē Latvijas valsts pastāvēšanu, Latvijas valsts eksistenci un arī Latvijas valsts prasību pēc neatkarības atjaunošanas sabiedrības tautas apziņā. 1940. Gadā, kad Padomju Savienība okupēja un pēc tam anektēja Latviju, tāpat kā divas pārējās Baltijas valsts, Igauniju un Lietuvu, tad Lietuvu valstis neatzina šo aneksiju, šo okupāciju, šo aneksiju, un līdz ar to neatzina, ka Latvija ir leģitīma Padomju Savienības sastāvdaļa. Tas vien, ka kāda valsts reāli kontrolē citas valsts teritoriju, tas jau nenozīmē, ka šī teritorija pieder šai valstī, kura to kontrolē. Un man jāsaka, ka līdzīgā situācijā, ko mēs šodien arī bieži aizmirstām 1939. 40. 41. Gadā, nonāca vesela virkne Eiropas valsts, kuras okupēja vai nu Padomju Savienība, vai Vācija, piemēram, Dānijā, Nīderlandē, Beļģijā, arī Dienvidslāvija, tāpat Francija un tā tālāk. Tas nenozīmē, ka šīs valstis būtu gājušas bojā, teiksim, Holanda vai Beļģija pēc otrā pasaules kara netika dibinātas no jaunā, tā būtu it kā jauna valsts, nē. Šī valsts turpināja eksistēt arī okupācijas apstākļos, un pēc tam, ka okupanti tika izdzīti, tad tā atjaunoja savu valsts varu. Tas pats attiecās arī uz Baltijas valstīm, tikai Baltijas valstīs. Šis process ilga daudz, daudz ilgāk, tas ilga 50 gadus, tomēr citur 5-6 gadus. Tādēļ, protams, arī sabiedrības apziņā tas, ka Latvijas valsts, kā valsts, turpina eksistēt, neraugoties uz to, ka Latvijai nav savas valdības, ka Latvijas pilsoņiem ir izdotas Padomju Savienības pases, ka šeit reāli valda Padomju Savienība. Šis abstraktais moments, ka šī ir Latvijas valsts, bija kļuvis bāzes daudz, ko nezināja. Daudz vien šis priekšstats bija tāds ļoti abstrakts un arī varbūt liktos nereāli, ka kādreiz šo situāciju varēja mainīties. Tieši Pilsoņu kongress ir tas, kas izmantojot sakustēšanos 80. Gadu beigās, norādīja šo Latvijas valsts eksistenci un izdarīja arī no tās secinājumus, proti, ja eksistē Latvijas valsts, tad eksistē, protams, arī Latvijas pilsonība. Un šī Latvijas pilsonība tiek pašmārā saskaņā ar spēkā aizsošo, tad ar 1993. augusta valstniecības likumu. Šis likums paredzēja pilsonības mantošanu. Kā tas ir faktiski visās Eiropas valstīs, ir cits princips, ir imigrāntu valstī, bet Latvijā ir imigrāntu valsts, un līdz ar to darbojās 1993. augusta par valstniecības likums. No tā izvietē nākošais secinājums, ka jebkurā valstī valsts likteni lemj un izlemj tieši pilsoņi. Tādēļ bija nepieciešams reģistrēt šos pilsoņus, izmantojot kartu rīcību esošos dokumentus, lai šie pilsoņi būtu tie, kuri lemj par valsts likteni. Jo Latvijā tajā laikā no 2,5 miljoni dzīvotājiem dzīvoja apmēram 1,7 miljoni Latvijas pilsoņi un 0,8 miljoni un 800 tūkstoši Padomju Savienības pilsoņi. Taču tiesības lemt par savu valsti, valsts atjaunošana ir tikai pilsoņiem, nevis šiem pilsoņiem plus vēl kādas citas valsts.
pilsoņiem, kurš šeit vienkārši atrodas. Tā bija pilsoņa kustības koncepcija, kas bija starptautiski tiesiski un valstiesiski, loģiska, legāla un pareiza. Līdz ar to galvenā problēma bija šo domu, šo ideju, izplatīt sabiedrību apzinās sevi par Latvijas pilsoņiem, vispār Latvijas pilsoņiem apzinās sevi par pilsoņiem. Un jāsaka, tagad es pārējuši pie otrā aspekta. Pirmais aspekts tātad ir tas, ka pilsoņa kustība iezīmēja Latvijas valsts tālāko eksistenci, kas turpinājās neraugoties uz valsts okupāciju un aneksiju. Un otrais moments, kas ir tikpat svarīgs, tas ir pilsoņu kustība radīja patiešām īstu tautas kustību, kur katrs pilsoņus varēja piedalīties. Man jāsaka tajos apstākļos tas, ka 700 tūkstoši cilvēku reģistrējās par Latvijas pilsoņiem. Tas ir, man jāsaka, diezgan neticams pasākums, ka pilsoņu komitejā bija izdevies tādā veidā samobilizēt Latvijas tautu, Latvijas pilsoņus. 700 tūkstoši cilvēku liela kustība. Tas ir Latvijas vēsturē, katrā ziņā ļoti, ļoti reta, rets gadījums. Un ļoti ne tikai samobilizēt šo 700 tūkstošu cilvēku, bet arī pret toreiz vēl šeit atrodošās okupācijas vāras brīvus. Un arī daudzi, kas arī bija apmodas dalībnieki, bet īsti nebicēt pilsoņu pēc komitejas divzīmējām ceļām, domāja par jaunas Latvijas dibināšanu, kas balstītos gan uz Latvijas pilsoņiem, gan uz šeit dzīvojošiem padomu pilsoņiem. Tātad 1990. gada aprīlīja 77 tūkstoši cilvēki atpati patielas staļas piedalījās pilsoņu kongresu vēlēšanās un pilsoņu kongresu tātad varēja balstīties uz šo Latvijas pilsoņu steidumu. Latvijas pilsoņu kongresu pieņēma vietni dokumentus, kas visi norāda uz un apstiprina, norāda un pastiprina Latvijas valstiskumu, Latvijas valsts eksistenci. Pilsoņu kongresa problēma bija tā, ka tas nespēja vai vismaz spēja pārņemt reālo vārdu valstī. Un tas augstāk ar padomē, kas tik vienlaicīgi ievēlēts uz valdu, izdevās labāk. Toreiz bija divi iespējami ceļi, augstākās padomes ir parlamentārais ceļš un pilsoņu komiteja ceļš. Un tajos apstākļos īsti nevarēja zināt, kurš ceļš novedīs pie pozitīva rezultāta. Taču augstākās padomes izvēlētājs ceļš arī ir svarīgs, jo tas beigās noveda pie Latvijas valsts atjaunošanas. Augstākā padoma 1990. gada 4. maijā pieņemot deklarāciju par neatkarības atjaunošanu balstījās uz to koncepciju, kuru iezīmēja un kuru pārstāvēja pilsoņu komitejas. Un proti to ceļu, ka Latvija, ka valsts Latvija neeksistē un tagad ir jauna valsts vara, kas ir šīs Latvijas Republikas valsts vārda. Tā kā faktiski varētu teikt tā, pilsoņu komitejas netika pārņēmušas varu, reālo varu, taču pilsoņu komiteja ideja, koncepcija, to pārņēma vēlāk augstākā padomu, savā 4. maija deklarācijā. Un šeit arī ir redzama pilsoņu komiteja, vai pilsoņu kustības lielā nozīme.
ļoti svarīgi iedomāties, ka es šīs Latvijas pilsonības, Latvijas valstis, ko uzsvēršanas, iespējams, ka rezultāts būtu bijis cits. Bet tādēļ es domāju, ka Latvijas vēsturē ir īsti nav apzināts pilsoņu kustību devums mūsu valsts atjaunošanā. Noslēdzot, es gribēju teikt tā, ka toreiz, es arī biju ievēlēts pilsoņu kongresā, un es domāju, ka būtu bijusi nepieciešama sadarbība starp abiem centriem, politiskiem centriem, tie, kas balsoja par valstsvaru padomu, tie, kas balsoja par pilsoņu komiteju. Tā arī diemžēl nenotika Latvijā, šī sadarbība bija vāja. Kaut gan bija cilvēki, vai savu vietni cilvēki, kuri bija ievērēti gan augstākā padomē, gan pilsoņu kongresā. Citādāk tas izveidojas Igaunijā, kur Igaunijas valsts atjaunoja īpašu institūciju, kurā piedalījās gan to Igaunijas pilsoņu kongresa pārstāvi, gan Igaunijas augstākās padomes pārstāvi. Tur šī sadarbība izdevās. Es domāju, labi rezultāti Latvijā šī sadarbība neizdevās, bija nevajadzīga konkurence, bet tagad 25 gadi pagājuši, un es domāju, ka mums ir tagad jāizvērtē šīs pilsoņu kustības loma Latvijas vēsturē, un es vēlu, ka šajā sanāksmē tas arī tiktu darīts, lai kas ar ko dotu savu pieresumā, kā mūsu valsts vēstures, teiksim, tādā apsināšanā. Paldies, ka uzmanību. Pilsoņu kongress, pilsoņu kustības loma, nozīme Latvijas vēsturē ir nepārvērtējama. Taču šķiet tiešām nenovērtēta. Tālāk es gribu teikt vislielāko pateicību pilsoņu kustības, pilsoņu kongresa dalībniekiem, aktīvistiem. Un tādā laikā novēlēt, lai šis nenovērtēšanas aizvainojums tā vakāk latviešus kopumā tās lietas, kas varbūt mums ir neizdevušais, varbūt nav tikušas novērtētas, lai mūsu valsts nerada tādu naida un atkrievības sajūtu citam pret citu, ka mēs vairs neredzam nākotni. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Un noslēdzot šo svinīgo sanāksmi, tās oficiālo daļu, es gribu teikt novēlējumu visiem mums, lai mums pietiek gara spēka savai nākotnē. Jūs ir emocionālās izskaņas, pirms muzikālās izskaņas, muzikālā rekorda man daži ļoti praktiski paziņojumi, ko šeit saņēmu mūsu svinīgās sēdes laikā. Lūgums atgādināt, ka Latvijas Nacionālā biblioteka pieņem lietas digitalizācijai uz vietas. Daudz to nezin, ka ir tāda iespēja. Tād vēl man vajadzētu pateikt, ka dalībniekiem, kuri neseņēma ielūgumus pie reģistrācijas, bija mazliet burzdums teiņi, par ko ir nedaudz jāatvainojas. Ielūgums var saņemt arī tagad pēc notikuma, un tas ir iespējams saņemt turpat, kur jūs reģistrējāties. Un vēl, katrs no mums vai vienalga kādā amatā mēs esam, katru dienu mēs varam darīt tomēr kaut ko labu Latvijas labā un savā labā, citu labā. Un,
Tas arī pie praktiskajiem paziņojumiem, manuprāt, ļoti mīļš sveiciens, ja es nekļūdos, Ērika kungs ir sarūpējis vilkociņu stāt tādus jums, kurš jūtas uz to aicināts pie izejas, to jums ir iespēja paņemt. Un Ērika kungam aplausas. Noslēgumā mūs šodien stiprināja Vef Kogos pils vīra vokālais ansambls ar viņa salaka vadībā un noslēdzot lai līgo lepnu dziesmu. Thank you.